Re! Viss ēters ir te! Lietuviešu dramaturgs Marius Ivaškevičs Lūgu Malīša radījis un pats to uzvedis 2002. Gadā. Ja oriģināli tā stāsta par lietuviešu ģimeni, tad Liepājas teātrī režisors Dmitrijs Petrenko vēlējies parādīt, ka latviešu, lietuviešu un arī igauņu vēsturiskais fons un savstarpējās attiecības tik ļoti savā starpā neatšķiras. Taču, kā min režisors, izrāde nebūs tikai māksliniecisks atstāsts par vēsturi. Ja līdz novembrim nekas nemainīsies, tev ausī pielīs ūdens. Ūdens sasals ledusgabalā un ledusgabals pārspiedīs bungādī. Man Silvija paliks it kā bez auss, bet bez auss Silvija. Cilvēks ar katru dienu paliekties viens skumjāks. Šeit man bija svarīgi uz skatuves, lai skatītājs vairāk domā par šiem cilvēkiem, par šiem likteņiem, par tām jūtām, par to, ar ko viņi cīnās un varbūt atpazīst kādu savu dzīvi. Iestudējums Malīša veidots četriem aktieriem. Uz scenogrāfas Marijas Ulmanas ziediem rotātās skatuves tēvu un meitas un māca un dēlu duet izspēlē ilgas pēc mājām, attiecības starp cilvēkiem no divām kultūrām, kā arī, protams, mīlestību. Sibīrijas ģimenes māca Nastis Lomas atveidotai Karīna Tatāra nav stāst, ka katrs izrādes varons ir emocionāli sarežģīts un nav skatāms tikai vienā dimensijā. Es savējo Nastju veidoju tādu, kura tomēr ir sievišķīga un katra viņa ir dota vara un pat oficiāli dot vara vadīt pār cilvēkiem un arī par šo otro cilvēku, kas ir ieradies. Man liekas, ka mana Nastja ir tāda, kas ir sievišķīga un kurai tomēr gribas tā sievišķīgu pakļauties un piekļauties. Izrāda uzvest divās valodās – latviešu, krievu, bet ne lai runātu par abu tautu etniskajām atšķirībām, bet gan saglabāt autentisko svešumu sajūtu. Jāatzīmē, ka iestudējumās skatuves būs iespējams lasīt subtitrus abās valodās. Tāpat tā kā Anka Rēņina uztais Holivudā, nu mēs nejūtam to krievu dvēseli, mēs nejūtam to atšķirību. Tas tāpat tās, kā mēs zinām, visi vēsturiskās personas, nu ja mēs priekšam pēc kīno ir runājuši angliski. Tāpēc šeit tā atšķirība ir tāda, ja mēs visi runātu latviski, mums nobruktu tas kontrasts skatītājiem. Sākotne izrāde tika plānot kā mazās formas iestudējums koncertzāles Lielais Dzintars mazajā zālē, taču ņemot vērā COVID-19 pandēmijas situāciju un skatītāju vietas skaitu, izrāde pārcelt uz Liepājas teātra galveno zāli. Jānis Sproģis Ciņš, Elvis Puķevics, TV Kurzem.